Pielikt punktu, 3 bumbu grozā Werners Koks. Sveiciens visiem basketbola līdzjutējiem. Pagājis kāds laiciņš kopš iepriekšējo reizi tā teikt publiski runāja par basketbolu. Gandrīz gads jau riņķī kopš Eirobasket, kas arī bija tā teikt. Tas pēdējais brīdis, kad es runāju par basketbolu. Līdz šim, protams. Bet tagad ir vairākas interesantas ziņas vietējā basketbola sakarā. Un vietējā līga, manuprāt, aug ņemot vērā to, ko dara abi Rīgas lielu klubi. Bet, par viņiem vēlāk. Bet jāsāk ar to, ka Latvijas-Igaunijas līga ir pazaudējusi titulsponsoru Optibet ir aizgājuši prom, un šobrīd līga ir jauna sponsoru meklējumos. Es personīgi nesaprotu šo Optibet lēmumu. Labi, varbūt arī man tas nav jāsaprot, ja? Bet aiziet prom tieši šobrīd, kad līga ir tādā, manuprāt, diezgan liela augšspējā. Šķiet dīvaini, jo paskatāmies, ko dara Zeļu, ko dara VEF. Šobrīd aiziet, liekas tā interesanti pat ļoti. Bet, labi, tas vai paliek viņa ziņā. Bet, faktiski varam atrast daudz iespējas, kas tīri teorētiski varētu kļūt par titulu sponsoru. Faktiski jebkurš lielais uzņēmums. Tā kā, ja kāds uzņēmuma vadītājs šo klausās, droši pieskieties un varbūt kļūsiet par jauno līgas titulu sponsoru, vai ne? Iespējas ir visiem ar naudu, protams. Bet Latvijas-Igaunijas līgā kopumā šogad 8 klubi no šīs līgas spēlēs Eirokausā. Igaunijas Tartu Kaueva Pērnama spēlēs FIBA Eiropas kausā, Taltek spēlēs ENBL, jeb Eiropas Ziemeļu basketbola līgā, Vefiņš tātad spēlēs Čempionu līgas kvalifikācijā, ja neizdosies kvalificēties Čempionu līgai, spēlēs FIBA Eiropas kausā, kas tātad ir FIBA 4. līmeņa turnīrs, protams, Eiropas 4. līmeņa turnīrs aiz FIBA Čempionu līgas, aiz Eirokausa un aiz, paši par sevi saprotams, aiz Eirolīgas. Zeļi spēlēs UV Eirokausā. Visu cieņu par uzņēmību, bet Grambuļam. Tas tomēr ir ļoti augsts veiciens. Redzēsim, kā viņiem ies. Labi, par to nedaudz vēlāk, kā viņiem tur iet ar komplektāciju un ko viņi, manuprāt, varētu tur sadarīt, cik punktus izcīnīt, ko mēs varam no viņiem objektīvi gaidīt, jo, protams, viegli neies šādā līmenī. Valmiera spēlēs FIBA Eirokausā un Liepāja arī Edgara Zandera organizētajā Eiropas Ziemeļu basketbola līgā un šo te apskatu, kurā runāsim par to, ko Latvijas klubi sadarījuši starpsezonā, sākšu es ar iepriekšējās sezonas treble, jeb 3 titulu ieguvējiem ar Valmieru. Tātad Latvijas-Igaunijas līgā čempioni, LBL čempioni, Užauskausā čempioni, bet Eiropas Ziemeļu basketbola līgā izstāšanās 8daļfinālā pret Varšavas Dziki, kuri vēlāk jau kļuva par čempioniem. Šajā klubā gan iespaidīgs pārmaiņas šajā sezonā vērojamas. Kaspars Vecvagars ir prom, aizgājis uz Žalgiris 2. komandu, viņa vietā Dāvis Čoders. No 2023. līdz 2026. viņš bija Zeļu asistents, bet šī gada februārī viņš kļuva arī par galveno treneri šajā klubā, kad tika atlaists Juris Umbraško. Tā kā vēl nesena pieredze viņam ir vadot lielu Latvijas klubu. Tiesa gan pāris mēneši, bet, pieredze ir. Un ļoti nesen, kā jūs minēju. Tā kā būs jau iemanījies, kāds viss jādara. Nebūs jāmēģina atcerēties senākus laikus un tā. Un viņš pieredze iekrājis gan lielu pēdējos gados. Ir bijis asistents gan Bankī, gan arī Alonso Latvijas izlasē. Bijis arī Ventspilī kā asistents Kārlim Mužniekam, VFA asistents pie Gailīša, Zeļos pie Braško, tā kā pieredze viņam jau ir. Strādājot ar dažādiem augsta līmeņa speciālistiem, kaut ko viņš pilnīgi noteikti paņēmis no katra, iemācījies un, gatavs tagad kļūt par galveno pilnvērtīgu, ne tikai par tādu īstermiņu variantu, kā viņš bija Zeļos iepriekšējos pāris mēnešus. Bet runājot par pašu Kasparu Vecvagaru, kurš aizgājis prom tātad, manuprāt, diezgan interesants lēmums. Tieši gan pilnīgi noteikti tas arī ir saprotams, jo, labi, nevar teikt, ka tas ir solis augšup, Lietuvas 2. līga, bet tomēr no šīs komandas pavarās tādas tiešām labas izaugsmas iespējas jau, jo nereti tie, kas strādā Žalgiris 2. komandā, vēlāk kļūst vai nu par asistentiem, vai nu par galveniem treneriem, jau Žalgiris lielajā komandā. Tas pats Tomas Masjūs, šī brīža Žalgiris galvenais treneris, viņš arī bija pirms tam vairākus gadus Žalgiris 2 galvenais, pēc tam Žalgirī kā asistents. Tur bija pāris gadu pārtraukums pats ļojot pa Eiropu. Un, kļuvis jau par galveno Žalgirī. Tā kā iespējams arī Kaspars Vecvagars kaut kad varētu kļūt par galveno treneri
šajā lielajā klubā, kas, protams, spēlē Eirolīgā. Un šajā klubā, ja Kasparam Vecvagaram izdotos iekļūt vai nu kā asistentam, vai nu kā galvenajam, tas būtu tāds tiešām liels panākums Latvijas treneriem un, manuprāt, arī atvērtu savā ziņā durvis citiem vietējiem speciālistiem, jo nav Latvijas treneri īpaši pieprasīt preci lielajos klubos. Labi, Polijās un tā tālāk, jā, ir bijuši vēl nesen, jā, un vēl joprojām, bet tieši tādos lielākos čempionātos ļoti reti. Un kā jūs minējāt, tad viņi spēlēs FIBA Eiropas kausā. Valmieras ģenerālmenedžers Zēlai atklājas, ka viņi tēmēja Čempionu līgu, bet tas tomēr nebija iespējams arēnas ietilpības dēļ. Tātad Čempionu līgas prasības nosaka, ka arēnas ietilpībā jābūt vismaz 3000, Valmierai tur nedaudz virs 1500, tā kā tas diemžēl nebija iespējams. Un spēlēs viņa Eiropas kausā, vienā grupā viņi ir ar Kalev no Latvijas-Igaunijas līgas, Manisu, kur ieguva 11. vietu Turcijā iepriekšējā sezonā. Elana Šavona, Francijā bija 9. vietā aizvadītajā sezonā. Kosovas Baškimi, vecākais klubs Kosovā, kā diezgan interesants pretinieks, un arī Manchester Basketball. 3. vieta Lielbritānijā, regulārajā čempionātā, un viņi arī tika pusfinālā izslēgšanas spēlēs. Klubs dibināts pirms 2 gadiem, tā kā arī līdzīgi kā Zeļi, jauns klubs, bet šīs klubs spēlēs tātad FIBA Eiropas kausā, Zeļi Eirokausā. Tā teikt, mazā uzvara Zeļiem, kā jauns klubs var spēlēt jau ļoti ātri augstā līmenī. Labi, nav, protams, Zeļi vienīgais tāds piemērs. Bet labi, tagad ne par Zeļiem, tagad par Valmieru tātad. Un viņi tāda spēlēs grupā ar šīm komandām manas nosauktajām, bet 2 no šiem klubiem mēģinās tāpat kā Vefiņš kvalificēties FIBA Čempionu līgai. Manchester Basketball un arī Manisa no Turcijas. Tā kā šie 2 pretinieki var mainīties vēl, redzēsim, vai tas tā notiks, bet katrā ziņā pretinieki gana spēcīgi. Kā, protams, Valmiera jau ir parādījuši, ka var uzvarēt, vai ne? Tā kā, un arī pārējie pretinieki, ir ņēmumi vairāk no tiem. Redzēsim, kā viņiem klāsies šajā turnīrā. Kā jau teicu, vēl 2 pretinieki var mainīties, tā kā vēl nav skaidrs tas, pret ko viņi spēlēs īsti. Bet runājot par sastāvu, ir vairākas izmaiņas, bet tieši par papildinājumiem runājot. Nav Valmiera bijusi pārāk aktīva pagaidām, jo ir pievienojies tikai Džeiks Heidbreders. Var spēlēt gan kā 2, gan kā 1. numurs. Iepriekšējā sezonā spēlēja NCAA 1. divīzijā Fresno State Bulldogs komandā. Tā loma viņam bija tiešām liela. Vidēji 37 minūtes, 17 punkti, 2,3 piespēles. Tā kā viņš bija viens no līderiem šajā komandā. Varētu teikt, kā līderis izteikts. Tā kā viņš pilnīgi noteikti ir gatavs jau šobrīd spēlēt Valmierā un kopumā. Diezgan bieži spēlētāji vai no NCAA, vai kas ir gadu vai 2 pēc NCAA jau Eiropā paspēluši nonāk Latvijas-Igaunijas līgā. Tā ir tāda bieži novērojama tendence, vairāki piemēri ir gan šajā starpsezonā, gan arī iepriekš bijuši. Tā ir tāda līga, no kuras bieži varam novērot spēlētājs dodamies uz mūsu pašu iemīļoto Latvijas-Igaunijas līgu. Bet prom ir centrs Omars Paičs. Devies viņš ir uz Göttingen, Vācijas 2. līgā, kuru trenēs gaidāmajā sezonā neviens cits kā Mārtiņš Gobis. No VF tā teikt izstumtais treneris. Un Omars Paičs varēs spēlēt viņa vadībā. Iepriekšējā sezonā viņš bija viens no galvenajiem Valmieras spēlētājiem un kopumā Valmierai pašaprotami iemeslu dēļ bija grūti noturēt vairākus leģionārus. Viņš arī, protams, viens no tiem, un viņš nebūtu nav vienīgais svarīgais spēlētājs, kurš ir devies prom. Paičam iepriekšējā sezonā tātad 32 spēles Latvijas-Igaunijas līgā, vidēji 24,2 minūtes viņš spēlēja, 12,9 punkti, 5,3 atvākšās bumbas un vēl 1,3 piespēles tam visam bonusā. Tā kā viņš bija tāds labs spēlētājs gan aizsardzībā, gan arī uzbrukumā. Varēja atdot piespēli, vismaz vidēji skatoties vienu katrā spēlē, jā. Un arī bumbas zem groziem vācis, kā gan aktīvs bija šis centrs aizvadītajā sezonā. Un ja jau parādītu kopu sniegumu, tāpēc arī viņš vairs nebūs Valmierā, nebija iespējams viņu noturēt. Vienkārši finansiālu iemeslu dēļ. Tāpat kā arī citiem Latvijas klubiem. Loģiski, ka pēc labām sezonām viņi, protams, grib doties uz ārzemēm. Tas arī pilnīgi absolūti saprotams. Tāpat arī pirmās pozīcijas spēlētājs, point guards Dominikas Steņjonis kļūst par brīvo aģentu. Viņš, manuprāt, bija viens no
labākajiem leģionāriem, kurš spēlēja iepriekšējā sezonā Latvijas-Igaunijas līgā. Vidēji 25,9 minūtes viņš spēlēja 14,4 punkti to laikā un 7,6 piespēles. Viņš bija ļoti rezultatīvs Valmierā, viens no tiešām tādiem spilgtākajiem spēlētājiem, ko varējām vērot ne tikai Valmieras komandā, bet visā līgā. Oktobrī tika atzīts par Latvijas-Igaunijas līgas vērtīgāko spēlētāju, bet Užauskausā ieguva to pašu, tā teikt, nosaukumu – vērtīgākais spēlētājs. Un, kopumā tas arī tiešām saprotams, ka viņš ir gatavs doties prom, gatavs nākamajiem karjeras pakāpieniem. To pašu ir gatavs darīt Aniva Teits Jones, 3. pozīcijas spēlētājs. Iepriekšējā sezonā viņam 30 spēles. Vidēji to laikā viņš nospēlēja 27,1 minūti, 15,9 punkti to laikā viņam un 2,7 piespēles. Tā kā arī viņš, kā mēs redzam, nospēlēja ļoti lielu lomu. Šeit runājot par minūtēm, gan skaidrs, ka šajā statistikā es ieskaitīju arī tās spēles, kas bija playoffs, un tās pilnīgi noteikti paceļ to vidējo minūšu skaitu uz augšu, jo skaidrs, ka tie galvenie spēlētāji izslēgšanas spēlēja vēl vairāk nekā viņi spēlēja regulārās sezonas laikā. Bet vēl arī devies prom ir AJ Pakers, un centrs vēl viens devies prom. 21 minūti viņš iepriekšējā sezonā vidēji nospēlēja 12 spēles, gan tikai viņam tieši Valmierā 14,1 punkts un 4,8 atvākšās bumbas. Vēl viens ļoti aktīvs atvaiciņu vācējs, un vēl viens tiešām būtisks zaudējums Valmieriem. Redzēsim, ko viņi atradīs šo spēlētāju vietā, jo, kā jau es teicu, pagaidām klāt ir nācis tikai Jakes Heidebreders. Bet, vēl tikai augusta sākums, vēl viņiem laiks ir pietiekami, lai atrastu kvalitatīvus spēlētājus. Bet, protams, jāpasteidzas, jo arī citi klubi, protams, vēlas kādu spēlētāju pievienot, un, nevar ilgi kavēties arī Valmiera. Bet tagad iešu tālāk pie nākamās komandas, pie Ventspils. Un, būtu atlicis dažiem fināliem beigties nedaudz citādāk, un mēs jau runātu par Ventspils supersezonu. 2 finālos viņi zaudēja, tātad LBL un arī Užauskausā, tieši pret Valmieru, protams. Bet Latvijas-Igaunijas līgā ceturdaļfinālā izstājās pret Vefiņu. Ventspilī gan nav tik liels izmaiņas kā Valmierā. Treneris tas pats, Gins Fogels. Un viņam šī būs jau 7. sezona pie kluba stūras. Kā sāk strādāt 2020. gadā, tā vēl joprojām. Nesen arī viņam tika pagarināts līgums, tā kā viņu vēl redzēsim pie šī kluba stūras. Un šī bija viņam 2. sezona pēc kārtas, kurā viņš un, protams, arī Ventspils, bez kuries spēlētājiem viņš neko tādu nebūtu paveicis. Tas arī spēlētāju liels nopelns. Jo, var jau būt labs treneris, bet ja tie spēlētāji nav atbilstošas kvalitātes, nekas tur nebūs. Tas pašsaprotam diezgan. Bet 5 LBL sudrabi ar Fogelu kā galveno, tas tomēr parāda šī te trenera kvalitātes. Un arī loģiski viņš tomēr turpinās vadīt komandu, jo viņu atkal pēc 2 no 3 fināliem neizlemtu Ventspils viņu paturēt, tas būtu tāds tiešām dīvains lēmums. Bet Ventspils, atšķirībā no pārējiem Latvijas klubiem, par kuriem runāšu šajā epizodē, nespēlēs Eirokausos. Un viņi jau vairākus gadus nospēlējuši. Kāds laiciņš ir tiešām pagājis, kopš viņi to ir darījuši. Tā kā arī šo sezonu neredzēsim Ventspili uz starptautiskās skatuves, varēsim vērot Latvijas-Igaunijas līgā, LBL, bet ne starptautiskos turnīros. Runājot par sastāvu, ir pievienojies pirmais kluba vēsturē Igaunis, Kristens Kasamets no Kaleva. Latvijas-Igaunijas līgā viņam 18 spēles aizdītajā sezonā, 13,8 minūtes viņš spēlēja. Tātad Kalevs sastāvā 4 punktu vidēji, 0,7 piespēles. Nebija viņš tā teikt viens no galvenajiem spēlētājiem Kalevā, bet tomēr, Kaleva top klubs, kotējās augstāk par Ventspili. Un Ventspilī viņam tā loma pilnīgi noteikti būs lielāka, kā bija šajā te Igauņu klubā. Un vēl ir pievienojies arī Aizeja Bērnets no Dānijas komandas Amager. Viņam 18 spēles Dānijas augstākajā līgā, vidēji 34,2 minūtes, 21,8 punkti, 3,6 piespēles un 4,3 atvākšās bumbas viņš šavāca. Un šāds spēlētājs pilnīgi noteikti Ventspilī ir vajadzīgs, kurš var svarīgos brīžos iemest punktus. Un 2. pozīcijas spēlētājs viņš starp citu ir. Un Ventspilī
Un faktiski jebkuram klubam vajag spēlētājus, kas var gan iemest, gan arī aizsardzībā labi nostrādāt, un Bērnets to var. To mēs redzam, 4,3 atvākšās bumbas viņš ir savācis. Tā kā viņš pilnīgi noteikti palīdzēs, arī groza apakšā, Ventspils, tā teikt, zemāko pozīciju spēlētājiem tādā ziņā, ka viņi ir to grozam, tā pašam centram, 4. numuram, un tā. Vēl klāt nāca arī pirmās pozīcijas spēlētājs Kristofers Karlsons, jeb pointguards. Tātad viņam Latvijas-Igaunijas līgā 25 spēles, to laikā viņš vidēji aizvadīja 16,2 minūtes, 5,2 punktus un 1,8 piespēles. Viņš tātad atnācis no Valmieras, no čempioniem. Tā teikt, augstāk neko viņš vairs nevarēja izcīnīt ar Valmieru, tāpēc izlēms kaut ko pamainīt. Un mēs redzam, ka tā loma viņam arī nebija pārāk liela. Tāpēc diezgan saprotams lēmums, ka viņš tomēr ilgi negrib tur būt nenozīmīgs spēlētājs. Viņš vēlas pārcelties klubu, kur viņam tā loma būs lielāka. Vēl arī nāca klāt ir Toms Salnais no NCJAA, tātad junior colleges, bet prom ir gājuši tādi spēlētāji kā Brians Thomas, aizgājis viņš uz Saporonī komandu Ungārijā, viņš bija tiešām viens no labākajiem, ja ne pats labākais Latvijas-Igaunijas līgas spēlētājs aizsardzībā aizvadītajā sezonā. Tas, kā viņš darbojās aizsardzībā, tas bija vienkārši kosmos, viņš tur tiešām ārdījās. Viņam tātad Latvijas-Igaunijas līgā 25,5 minūtes vidēji, 13,3 punkti un 6,8 atvākšās bumbas. Šādu centru kura komandu negribētu, kurš tik aktīvi vērts atveicienus. Tā kā pilnīgi noteikti viņš būs noderīgs šajā komandā. Un arī, ko vēl nepieminēja, viņš vidēji bloķēja 1,2 bumbas spēlē. Tā kā arī ar šo viņš pietiekami aktīvi nodarbojās. Vēl nāca klāt bet gājis prom ir arī 2. numurs Ārāns Džonsons Keš uz Kovot komandu devies, Somijas augstākās līgas tātad vienība. Un aizvadītajā sezonā viņam 9 spēlēs Latvijas-Igaunijas līgā vidēji 21,4 minūtes, 7,8 punkti, 5,4 atvākšās bumbas. Vēl arī, protams, manuprāt, neskaitot Briantu Tomasu, tāds svarīgākais spēlētājs. Faktiski šie divi, Brians Tomas un Kamerons Sheltons, bija tiešām lielisks pointguards Ventspils sastāvā aizdītajā sezonā. 28,3 minūtes, 16,1 punkts, 5,9 piespēles un 6,5 atvākšās bumbas. Tā kā šie, manuprāt, ir tie divi atslēgas spēlētāji, kurus aizvietot būs ļoti, ļoti grūti, ja ne pat neiespējami. Jo, šādas kvalitātes vaģionārus atrast nav viegli, kuri būtu gatavi spēlēt Latvijas-Igaunijas līgā. Protams, tas ir gan augsts līmeņa turnīrs, bet, pagaidām tas Eiropā vēl tik augstu nekotējās. Varbūt tuvākajos gados mainīsies, ņemot vērā to, ko tur plāno vairāk Latvijas klubi. Bet, pagaidām ir tā, kā ir. Protams, tā līga, kā jūs minēju iepriekš, ir tādā gana liela augšspējas fāzē, un, būs tikai labāk tagad, kā izskatās vans. Un vēl arī devies prom ir Amandas Urkis. Kļuvis viņš par brīvo aģentu šis te Lietuvietis. Redzēsim, kur nonāks viņš. Bet tas ar Ventspilu. Tagad ķersimies klāt Liepājai. Liepājai aizdītajā sezonā Latvijas-Igaunijas līgā finišēja 11. vietā. Vēl viņi izstājās ceturdaļfinālā pret Zeļiem, kas arī vēlāk tātad izcīnīja bronzas medaļas šajā turnīrā. Un viņiem jauns galvenais treneris. Kopumā tāda tendence Latvijas klubiem šajā starpsezonā mainīt galvenos trenerus. Vairāki klubi to ir izdarījuši. Arī manis pieminētā Valmiera. Tiesa gan piespiedu kārtā, protams. Bet klāt ir nācis Guntars Vētra. Latvijas basketbola jāsaka leģenda. Viens no visu laiku labākajiem basketboliem no Latvijas. Un viņš tātad kļūst par galveno treneri. Iepriekšējā sezonas 2 viņš bija Rīgas junioru galvenais treneris. Pirms tam viņam gan bija arī pieredze tādā Latvijas-Igaunijas līgas klubā kā Tartu. Tā kā nebūs šī viņam pirmā reize kā galvenajam, gan augsta līmeņa turnīrā. Un, protams, viņš tur ir iepriekš trenējis dažādus sieviešu klubus arī zemākos līmeņos. Tā kā viņš ir gan pieredzējis treneris, un arī tādā līmenī kā Latvijas-Igaunijas līga viņš ir trenējis, un tātad virtuvi, tā teikt, zina. Un prom ir gājis Ārturs Visockas Rubens, iepriekšējās 6 sezonas vadīja šo te klubu. Labākais rezultāti viņa 7. vieta Latvijas-Igaunijas līgā 2020.21. gada sezonā un 25.26. gada sezonā. Un, ja runājam par to, kur spēlēs Liepāja šajā sezonā, tad viņi spēlēs Eiropas Ziemeļu basketbola līgā, kā jau iepriekš minēju. Un tā viņiem atgriešanās Eirokausos pēc gadu ilga pārtraukuma.
Jāpiemina, ko Liepāja spēlēja ENBL arī līgas. Tātad pirmajā sezonā finišēja viņi 5. vietā, 6 komandas beigās tur spēlēja, jo, protams, diskvalificēja abas okupantu komandas, un, beigās palika 6 kobi šajā turnīrā. Tajā konkrētajā sezonā, protams, bet iepriekšējā jau bija 26 kobi, tā kā šis turnīrs ir gan ievērojami audzis pēdējos gados, un tie bija no 17 valstīm, tā kā gan starptautiska līga. Un šogad pagaidām ir pieteikušos 13, noteikti, ka būs vairāk, ja jau bija 26 iepriekšējā sezonā, tad nebūs tāds kritums pēkšņi, nav tam iemeslu nekāda. Tā kā redzēsim, cik beigās kobi savāksies šajā turnīrā, un jāpiemina, ka iepriekšējā sezonā spēlēja arī Sintēniks MBC, Vācijā viņi finišēja 13. vietā, 25. 26. gada sezonā tātad, un noteikti spēlēs arī šajā sezonā. Tā kā redzam, ka arī komandas no šādām līgām kā Vācija spēlē šajā te turnīrā. Tā kā nevar pilnīgi noteikti neko sliktu teikt par šādu te starptautisku turnīru, līgu. Un Liepāja spēlēs gan augstā līmenī. Un ir atgriezuši atpakaļ vairākus spēlētājus bijušos. Rodijs Mačohi ir atpakaļ pēc vienas sezonas zaļos. Tur viņam bija tāda ļoti liela loma, pat jāsaka. Un viņš ir atpakaļ Liepājā. Arī Reinis Savotiņš Nogis ir atgriezies, lielais centrs. Vēl arī jāpiemina Strejas Samsona pievienošanās no Rumānijas. Izceļas viņš ar ļoti daudz atvākošā bumbu vākšanu. Un nākuši klāt arī Francis Neivans, Renārs Jāsāns, Edgars Lasenbergs, bet prom ir devušies tādi spēlētāji. Un it īpaši vēlos izcelt Kristiānu Fejerbergu. Viņš ir devies viņš tātad uz Zeļiem, gan jau būs viens no galvenajiem spēlētājiem tur, un arī Edgars Buļs par viņu ir gana pozitīvi izteicies. Kā redzēsim, kāda viņam tur loma būs, jo Liepājā viņš tiešām bija atslēgas spēlētājs iepriekšējā sezonā. Un, bez viņa pilnīgi noteikti tā būs, gandrīz vai cita komanda, jo viņš bija tāds, komandas zvaigzni jāsaka. Un vēl arī, prom, ir devušos Vitālijs Šimanskis un Emīls Krumiņš. Tas tā no līderiem, protams. Vēl ir devušies arī vairāk citi. Bet izcēl tikai tādus svarīgākos spēlētājus, kas ir pametuši Liepājas klubu. Tagad gan ķeršos klāt abiem Rīgas grandiem, sākšu es ar VF. Iepriekšējā sezonu VFam pilnīgi izgāšanās, kas arī noved, protams, pie Mārtiņa Gulbja atlaišanas. Latvijas-Igaunijas līgā viņi izcīnīja 3. vietu, pieveicot Kalai bronzas mačā, LBL 4. vieta, kā jau es minēju, tā 3. vieta pienācās Zaļiem pēc uzvaras bronzas mačā. Bronzas tātad šajās spēlēs. Latvijas kausa aizstāšanās jau ceturdaļfinālā pret Valmieru, kas, protams, vēlāk kļuva par Latvijas kausa ieguvējiem, un FIBA čempionu līgā 4. vieta grupā. Tā kā, katastrofāla sezona. Citu vārdu nav kā šo noraksturot. Protams, iepriekšējā sezonā budžets bija krietni mazāks kā šajā. Tas celsies no 1,5 uz 2,5 miljoniem, un tā ir diezgan, ievērojams izmaiņas, algu griestos arī. Nevis augu griestos, bet tātad augu budžetā. Jaunums izteicās, ka tie varētu pieaugt pat par 30%. Un tas ir diezgan iespaidīgs pieaugums. Un arī šis miljons. Labi, kādam lielam klubam, tur, teiksim, Bašaks Šehir. Precīzi nezinu viņa finanses, bet 15-20 miljoniem viņi noteikti tērē. Teiksim, viņiem tur liela starpība nav, vai viņi tur tērē 20 vai 21 miljonu, bet vefiņam 1,5 vai 2,5, tā jau ir milzīga starpība. Tā kā, un to mēs arī redzam ar tiem spēlētājiem, kādus viņi reāli piesaista. Tie ir vairāki izlasēji svarīgi spēlētāji, vai arī, kas vēl nesen bija svarīgi izlasēji. Bet par to. Pēc tam ir jauns treneris, Jevgeņijs Košuškins, nācis pēc Mārtiņa Gulbja. Pirms tam bija viņa asistents. Un kopumā viņš ir bijis asistents Vefiņā ļoti ilgi no 2013. līdz pat šim gadam. Bijis pie Ramona Butauta, Nikolai Mazura, Frādes, Jāņa Gailīša un arī Mārtiņa Gulbja, protams. Tā kā viņš no katra trenera ir kaut ko ieguvis, kaut ko pamācījies, pats arī kaut ko savu iedevis katrā no šīm sezonām pilnīgi noteikti. Kā tā pieredze viņam VFā ir ļoti liela. Un, protams, bija daudz jautājumu, ko viņiem likt Gulbja vietā. Likt Košuškinu, vai tur ņemt kādu citu skatīties to pašu Vecvagaru un tā. Tā, protams, nebūs slikta taktika. Paņemt no uzvarētājiem treneri, ejam uzvarēt. Bet, VF tam visam piegājuši krietni tā pragmatiskāk, paņēmuši treneri, kurš gadus 13 jau bijis asistents. Un tas arī diezgan loģiski. Jādod iespēju šādam trenerim, kurš ir tik ilgi bijis, ilgi daudz ko zinājis, un viņš arī pats gribēja to darīt.
Un tas ir ļoti svarīgi, jo bija vairākiem cilvēkiem tāds priekšstats, ka Košuškins īsti negrib būt tur galvenais, viņam patīk asistentam un tā, bet viņš gribēja, un viņš arī tagad kļuvis tātad par galveno. Golbs, kā jūs iepriekš minēju šajā epizodē, gājis viņš ir uz Vāciju, uz Gottingenu vienību, Vācijas pēcspēka 2. līgā. Tas gan tāds, gan labs klubs jau ar ambīcijām iekļūt augstākajā līgā, tā kā protams, Vācijas augstākā līga īsti nekutējās, bet ja tas ir klubs ar ambīcijām iekļūt augstākajā līgā, tad tas jau ir kaut kas pavisam cits. Protams, Vajasgals nav tik kvalitatīvs. Kā jau daudzās otrajās līgās, ka tās top komandas vēl kotējās diezgan augstu, jo viņām ir ambīcijas iekļūt augstākajā līgā, bet tās Vajasgala komandas jau tiešām ir krietni zemāk līmeņa. Bet ir veikts izmaiņas arī kluba struktūrā. VF ir kļuvis no biedrības par uzņēmumu, un tas dod arī savas priekšrocības. Šobrīd 50% no kluba akcijām pieder akcionāriem, 25% vienam no bagātākajiem Latvijas cilvēkiem Leonīdam Esterkinam, un 25% arī Konstantīnam Ļebedevam. Un, kā jau mums atklājas, tad viņi no šiem investoriem sagaida arī finanses, sagaida ieguldījumu kluba pamatkapitālā. Tā kā pilnīgi noteikti. Tas ir viens no iemesliem galvenajiem, kāpēc budžets ir tik ievērojami audzis. Protams, arī jauni sponsori un tā. Bet vēl jāpiemina, ka klubā ir atgriezies arī Artūrs Šenhofs. Tātad iepriekšējos gados VF vispār nebija tāda amata kā ģenerālmenedžers. Tāda amata nebija vienkārši. To pildīja, faktiski treneris, vēl pāris vadošie cilvēki klubā. Bet ģenerālmenedžers kā atsevišķa tāda pozīcija vienkārši nebija. Un viņi tātad gājuši faktiski pretējā virzienā salīdzinot ar zaļiem. Zaļi izdomājuši, mums tāda amata nevajag, VF izdomājuši, klausās. Bet tas būtu diezgan vajadzīgs kaut kas. Un Šenhofs ir pievienojies, kļūs viņš arī tātad par šīs profesijas pārstāvi VFiņā. Un zaļi viņš arī tādu pašu amatu faktiski pildīja visus šos gadus, tā kā pieredze viņam ir top klubā, kāds jādarts viss, tā kā nebūs VF jāuztrauc par kvalitāti. Šenhofa kvalitātes arī, protams, par to bažīties nevajadzētu. Viņš arī iepriekš gadus 7 strādājis VFā, tā kā galda griešanās pēc tāda īsa pārtraukuma, bet pirms tam viņš jau bija ilgi strādājis šajā te komandā. Un runājot par budžetu, tā tad jau minēja 2,5 miljoni aptuveni būs, 2,2, 2,5, plus mīnus tajās robežās, bet plāns ir 5 līdz 6 miljonu budžets tuvākajos gados, kā redzēsim, vai tas realizēsies, pa atklātais plāns, bet VF spēlēs FIBA Čempionu līgas kvalifikācijā, kā jau es minēju pašā epizodes sākumā, minot to, kur spēlēs Latvijas komandas, kurā Eirokausa līmenī. VF tātad spēlēs Čempionu līgas kvalifikācijā. Tur gan ļoti grūti kvalificēties, jo, labi, pirmajā tātad kārtā tur nāk pretī Azerbaidžāns Vajons. VF viņam to vajadzētu uzvarēt šo komandu, bet arī nebūs viegli. Tālāk jau Dziki vai Opava, arī nav viegli pretinieki. Un tālāk jau var nākt pašā finālā. Tātad šeit būs gan daudz komandas, bet kvalificēsies tikai viena no 16. Tā kā un pretiniekos finālā, pusfinālā jau var būt Vācijas komandas, Spānijas, Grieķijas, Turcijas, tā kā, būs ļoti grūti VFam, bet, protams, viss ir iespējams. Un skatāmies arī uz to, kādu spēlētājs viņi piesaistījuši Aigaru Šķēli, Mareku Meijeri, Ojāru Silviņu. Tie ir spēlētāji, par kuriem mēs esam jau pārliecinājušies par viņu kvalitātēm izlases līmenī. Un viņi pilnīgi noteikti cels to VF līmeni augstāk. Pēc iepriekšējās sezonas tas bija ļoti vajadzīgs, tā teikt, iegūt labāks sastāvu aprises, jo sastāvs pagājušajā sezonā bija, būsim atklāti, diezgan slikts. Tad tagad ir tādi, tiešām kvalitatīvi spēlētāji. Neskaitot šos 3, par kuriem, mēs jau gan daudz, protams, paši zinām, redzot viņus Latvijas izlasē pēdējos gados. Starp citu, Aigars Šķēl izteicies, ka viņš visticamāk savu pēdējo spēli Latvijas izlasē jau ir aizvadījis, tā kā viņu drīzāk gan vairs neredzēsim izlasē, bet tas, ko viņš darīja pēdējos gados, viņš gan kādu laiku nebija spēlējis tur aptuveni gadu, bet tas, ko viņš darīja, kad spēlēja, viņš bija viens no tādiem gan svarīgiem spēlētājiem, un arī izšķirošos brīžos spēja tiešām kvalitatīvi nospēlēt un iemest, kad vajadzēja. VF, protams, ir piesaistījuši arī vairākus tiešām kvalitatīvus vaģionārus. Viens no tiem Luis Rodrīgas, 3. numurs. Iepriekšējā sezonā viņš spēlēja Brazīlijas līgas komandā Franka,
kļuva arī par Brazīlijas līgas čempionu, un nu, šī līga tiešām augstu kotējās, manuprāt. Nu, es to uzskatu par tādu otru augstāko aiz NBA, skatoties tieši līgas, kas atrodas ārpus Eiropas. Un nu, tas ir tiešām augstu līmeņa čempionāts, vairāk arī Brazīlijas nacionālās izlases līderi tur spēlē, vai līderi, vai spēlētāji, ka mazāks lomas Brazīlijas izlasē, bet tiešām vairāki no valsts vienības, šīs te pašas valsts. Šobrīd viņš spēlēja arī Panamas izlasē, bijis arī NBA G līgā, vēl pat ļoti nesen, 24. 25. gada sezonā, bet aizvadītajā sezonā Brazīlijas līgā viņam 42 spēles, to laikā viņš nospēlējis vidēji 21,8 minūtes, guvis 9,6 punktus, 4 atvākšās bumbas savācis, ka tiešām kvalitatīvi trešo numuru ir ieguvuši VF. Un viņš pilnīgi noteikti var palīdzēt klubam iekļūt arī Čempionu līgā. Protams, tur būs grūti, kā jūs minēju, ļoti grūti. Var teikt, ka neiespējami, bet es to neuzskatu par neiespējamu, jo ir redzēti visādi brīnumi sportā. Un sportā, bumba ir apaļa, un viss var notikt, tā teikt. Var arī nāc klāt. Ir pirmais numurs Jordans Sērs. Viņš tātad nācis no komandas, uz kuru devies Mārtiņš Gobis, Vācijas otrās līgas klubs Göttingen. Pirms tam spēlējis NCAA. Un iepriekšējā sezonā viņam vidēji bija tā diezgan liela loma. Vidēji viņš nospēlēja 24,1 minūti, 16,3 punktus gūto laikā. Un viņš, kā pirmās pozīcijas spēlētājs, arī gana daudz palīdzēja zem groza. Savāc 3,6 atvākšās bumbas vidēji un atdeva 3,3 piespēles. Tā kā viņš var gan atdot piespēli, gan iemest, gan arī nospēlēt zem groza pietiekami labi. Un šādi spēlētāji ir vajadzīgi jebkuram klubam un arī Vefiņam. Un ar šādu sastāvu viņi tiešām, manuprāt, var cerēt uz iekļūšanu FIBA Čempionu līgā. Vēl arī nācis klāt Artūrs Ozols no RSU VF komandas, bet prom ir devušies tādi spēlētāji kā Dairis Bertāns. Paziņoja viņš, protams, par karjeras beigām. Latvijas basketbola leģenda jāsaka. Citādāk man viņas negribas saukt, jo tas, ko viņš darīja Latvijas izlasē vairākus gadus, gadu no gada, bija viens no līderiem. Un tiešām viens no pašiem svarīgākiem spēlētājiem, arī kapteinis, protams, jau pēdējos izlases gados. Tā kā viņa devums VFam gan uz laukuma, kas gan samazinājās ar laiku, jo, protams, ar vecumu tu vienkārši vairs nevari tik daudz dot. Ar katru sezonu tas devums krītās uz laukuma. Bet arī ģērbtuvē, tas, ko viņš varēja iedot spēlētājiem, tagad tas būs jāuzņemās pieredzējušiem Latvijas izlases spēlētājiem, kas pievienojušies Aigaram Šķēlēm, Meijerim un arī Siliņam pilnīgi noteikti. Tā kā, arī vēl viens pieredzējis spēlētājs, kas beidzas karjeru, tas ir Mārs Gulbis, 4. pozīcijas spēlētājs. Viņš jau iepriekšējā sezonā faktiski bija beidzis karjeru, sāka trenēt RSU VF komandu, bet sezonas beigām viņi pierunāja atgriezties, jo VFam tās problēmas ar traumām bija vienkārši šausminošas. Un vajadzēja atgriezt arī no pensijas Gulbi. Viņš arī bija gatavs gana zolīt nospēlēt, ka visu cieņu viņam. Bet tagad gan izskatās, ka būs beidzis. Ja vienīgi sezonas beigām atkal nedod, Dievs būs problēmas VFam un vajadzēs viņu atkal atsaukt no pensijas. Bet cerams, ka mēs līdz tam nenonāksim. Vēl arī prom ir gājis Kristaps Ķilps, var spēlēt gan 3. gan 2. pozīcijā. Viņš ir devies uz Poliju, uz Torinas Tvardē Piernika komandu. Un kas ir interesanti, kā atklājas Andrejs Siliņš, tad pirms gada Ķilpu piedāvāja Polijai, un tieši tas pats treneris Sobotičs bija atteicies, bet tagad viņš ir nospēlējis gadu VFā, iegubs tādu lielu pieredzi šādā klubā kā VF, un tagad viņš ir vajadzīgs arī tam pašam trenerim. Tā kā tas ir tā diezgan interesanti, un redzam, ko VF dod. Un var, protams, daudz kritizēt jaunu pa VF, bet, manuprāt, diezgan bez pamata, jo tas, ko viņi dara, tas ieguldījums Latvijas basketbolā ir tāds gan liels, gan no VF, gan arī no zaļiem, par ko runāšu jau drīzumā. Ne tieši par viņu ieguldījumu, protams, Latvijas basketbolā, bet tādu kopumu, ko viņi izdarījuši, kur viņi spēlēs un tā. Bet, starp citu, runājot par Ķilpu vēl, tad viņš ir dzimis Tukumā. Tā kā sveiciens visiem tukumniekiem. Un runājot vēl par spēlētājiem, kas devušies prom, Kērtis Hovis, viņš devies uz okupantu līgu. VFā viņš bija viens no līderiem, tā kā pievienojās februārī, bet tas viņa devums bija gan liels, un viņš spēlēja vidēji virs 30 minūtēm. Tas ir vienkārši kosmos, ka var tik daudz spēlēt šādā līmenī, bet,
tagad viņš izvēlējies tādu karjeras ceļu, spēlēt pie okupantiem. Vēl ir gājis prom arī centrs Brendons Hefmans, bija gan labs leģionārs, pievienojās viņš VFam februārī no Kosovas. Iespējams, vienkārši neizdevās viņu noturēt algu prasību dēļ, varbūt vienkārši nevēlējās viņu paturēt, kas to lai zina. Vēl ir devušies prom arī tādi spēlētāji kā Tonija Ročaks, Kamals Stokes, abi pievienojās sezonas gaitā. Ročaks decembrī no Itālijas atnāca, Stokes tātad janvārī pievienojās, vēl arī devušies prom ir Rostislavs Novickis, Adrians Anģels, Ričards Vanaks, Raivo Butīrins. Un tas vefiņu sastāvs tāds gan interesants sāk iztīties un arī izskatās. Tas ir tādai konvaktēšanās noslēgumam, mēs paskatāmies to sastāvu. Uzliekam starta piecinieku. Sīrs, Šķēle, Rodrigas, Siliņš, Meijeris. Ļoti zoīdi. 3 izlases spēlētāji un 2, tiešām augstas kvalitātes leģionāri. Vēl tur, protams, Artūrs Ozols, Aleksandrovs, Būmeistars, Berkolts atpakaļ pēc krustinisko saišu fuisuma. Tas bija ļoti neveiksmīgi, kā pagājuši, kad viņš krastu mačos sapojas krustiniskās saitas. Ļoti neveiksmīgi. Un tas pilnīgi noteikti arī liek VF padomāt, mums tiešām vajag likt tādu spēlētājs, ko mēs varam likt galvenajā komandā, dot viņiem spēlēt krastu mačos. Varbūt nevajag. Nevēl tomēr vairākos sporta veidos lielās komandās, ir ierobežojumi dažādi. Tur nedrīkst nodarboties ar skateboardu, un tā tajā pašā Formulā 1 ir tādi ierobežojumi, nedrīkst nodarboties ar skateboardu, un tā. Un varbūt arī kaut kas tāds būtu jāievieš VF, jo tas bija vienkārši ļoti neveiksmīgs gadījums, kā spēlēt tādā mačā, krastu mačā, kas vienkārši izkolēts pasākums un sapojas krustiniskās saites, un visa sezona ir jāizlaiž spēlētājiem, kurš varēja, kuram izstījās, kuram tas varētu būt tas gads, kad viņš ceļ savu līmeni, pāriet, tā teikt, uz lielāku lomu iegūst un tā. Beigās čuš. Tagad varam ķerties klāt, iespējams saldākiem kumosam, tā teikt, Latvijas basketbolā. Tieši šajā vasarā Rīgas Zeļi, SeFinance ieguvuši jaunu titulsponsoru. Tas būs arī daļa no viņu komandas nosaukuma, tātad SeFinance. Tā kā pilnīgi noteikti tas budžets ir audzis. Labi, par budžetu vēlāk, īsumā vēl par iepriekšējā sezonu. Tā nebija pārāk laba, manuprāt. Latvijas-Igaunijas līgā izstāšanās jau ceturdaļfinālā, LBL 3. vieta, medaļa ir, bet vai Zeļi par to priecājās, es šaubos. Latvijas kausa izstāšanās pusfinālā pret Valmieru un NBL, ceturdaļfinālā pret Voluntāriju no Rumānijas. Neveiksmīga sezona. Bet, Buļs jau teica, vai mēs iemainītu šādu sezonu pret, respektīvi to, ka viņi ir aizvadījuši šādu sezonu diezgan neveiksmīgi un spēlēs Eirokausos, vai viņi to mainītu pret Zoīdu sezonu, vairākiem tituliem un Čempionu līgu. Buļs teica, ka nekādā gadījumā. Un šis variants viņam krietni labāk patīk. Un tas arī diezgan pašsaprotami. Iespēja spēlēt Eirokausos, tas ir kaut kas iespaidīgs. Latvijas klubi to nav darījuši jau kādu laiku. Un beidzot atkal varēsim redzēt regulāri augstākās klases basketbolu ar Latvijas komandas dalību. Protams, arī startautisks basketbola, respektīvi, piedaloties lielā Eiropas turnīrā. Tas otrais līmenis aiz Eirolīgas. Vēlreiz atkārtoju, ko jūs minēju kaut kad epizodes sākumā iespējams. Un tā līga ir tiešām augsta līmeņa. Tur piedalās dažādi augsta līmeņa klubi, tāpēc arī no Zaļiem mēs īsti nevaram gaidīt, ka viņi tur dominēs. Un jau pāris uzvaras, un tas būtu tāds diezgan zolīts sasniegums. Pāris uzvaras, vēl vairāk tādi cienījami zaudējumi līdzīgās spēlēs, tas ir tas, ko mēs no viņiem varam gaidīt, bet tur iekļaušana izslēgšanas spēlēs, tā jau būtu vienkārši sapņu sezona tiešām, un tiešām izcils sasniegums. Jo, kā jūs minējat, tas līmenis vienkārši kosmos salīdzinot ar to pašu NBL, FIBA Čempionu līgu un visiem pārējiem FIBA turnīriem. Nosauc gandrīz visus FIBA turnīrus, izņemot vienu. Vēl, protams, arī Eiropas kausa, ko organizē FIBA. Tātad jauns treneris Rokas Kondratavičus no Žalgiris sistēmas, kas ir arī gan interesanti. Un kā jau Buļs izteicās, tas ir sākums jaunai sadarbībai ar Žalgiri. Un ko tā nesīs, to redzēsim. Pilnīgi noteikti tas varētu ietvert jauno spēlētāju izīrēšanu Zaļiem no Žalgira. Un dažādas tādas lietas. Tika minēta arī iespējama spēle starp Zaļiem un Žalgiri. Un to būtu diezgan interesanti pavērot. Šādu maču, redzēsim, vai tas piepildīsies. Bet runājot par Kondrataviču,
tad viņš ir Žalgiris asistents bijis un arī vienlaicīgi Žalgiris U18 komandas treneris no 2021. līdz 2024. gadam, bet no 24. gada līdz šai vasarai strādāja Žalgiris 2. komandā, uz kuru tagad ir devies Kaspars Vecvagars. Tā kā redzēsim, ko spēs parādīt Rokas Kondratavičus kopā ar zaļiem šajā sezonā. Nu, gan augsts klases speciālists, par to jautājumu nav. Bet prom ir devies Dāvis Čoders, un kā atklājas Edgars Buļs, tad, ja nebūtu izdevies vienoties ar Rokas, tad, tiktu uzrunāts Dāvis atkal. Tā arī gan loģiski un saprotam, manuprāt, jo, Dāvis Čoders, nebija tā, ka viņš ar zaļiem neko nebūtu parādījis absolūti. Tas sniegums bija diezgan zaudīts, bet, Buļs, gribēja kaut ko pamainīt. Un kopumā runājot par Buļu un Eirokausiem, Dievs dod, vai viņam tā motivācija un deksme, vai zaļus celtu citā līmenī, saglabātos ilgtermiņā. Ja tā būs, ļoti labi. Un nav arī šaubu, ka tā nebūtu. Viņš nav radījis pilnīgi nekādas šaubas, pats Edgars Buļs. Gadu no gada ir cēlis to zaļu līmeni. Sākumā bija viens, tagad, manuprāt, mēs varam tā teikt, ka tagad ir noslēdzies pirmais zaļu posms, tagad ir klāt nākamais Eirokausi. Ar dalību Eirokausos, un ko tas nesīs, redzēsim, pie kāds novadīs. Pie Eirolīgas kluba, diez vai būsim atklāti. Tas jau būtu, tiešām kaut kas vājprātīgs, pozitīvā nozīmē. Bet es iepriekš minēju izmaiņas tātad kluba struktūrā. Ģenerāla menedžera pozīcija ir pazudusi no kluba. Un ģenerāla menedžera pienākumus tātad pildīs kluba vadība kopā ar treneriem un vecākiem spēlētājiem. Tas ir tāds solis diezgan interesants, un tādā veidā tiks stiprināta tā, jāsaka, sadarbība starp kluba vadību un spēlētājiem, starp līderiem. Un tātad, Bērziņš pilnīgi noteikti būs viens no tiem, kurā ieklausīsies šādā ziņā, jo viņš ir ar pieredzi zaļos gan ilgi, un arī pats ir ļoti pieredzējis. Viņam šķiet 33 gadi, ja nemaldos, katrā ziņā ap to vecumu, un viņš ir zaļu vecākais spēlētājs. Tā kā zaļiem gan jauna komanda. Pretī Vefs atkal iet ar pieredzi, piesaista vairākus tāda vecuma spēlētājus, Silviņu, Šķēli, Meiermans minētos. Tā kā, divas dažādas ideoloģijas komandā. Viena atkal iet ar jaunību, otri ar tādu, solīdu pieredzi. Nepilnīgi tur neņem tā teikt pensionārs, ņem tāds normāls spēlētājs ar pieredzi, kas jau var vairākus gadus solīdi spēlēt. Un piesaista to klātiem solīdus leģionārs, kas sevi jau pierādījuši Eiropā. Un par budžetu runājot. Budžets, kā atklāts Edgars Buļs, būs 2,5 miljoni. Tas arī ir tas limits minimālais, lai varētu spēlēt Eirokausos. Nav tā, ka tev ir jāizbrauc, tā teikt, pie Eirolīgas vadības, jāsaka, jāatver tā teikt čemodāts ar 2,5 miljoniem. Tā nav. Tev ir jāatrāda viņiem solīts leģitīms plāns, kā sezonas gaitā jūs tos 2,5 miljonus plānojat iegūt. No biļešu cenām, no vispārējā. Un viņi arī tad izcina, vai tas plāns ir piepildāms vai nē. Un viņi arī katrā ceturksnī skatīsies, kā tas plāns iet, kā komandai iet ar to plānu. Un tā pāraudzība būs ļoti cieši no Eirolīgas puses, kas arī organizē, protams, šo te Eirocup turnīru. Un pēc sezonas, kā izrādījās, ka bija parādi, un Buļs atklājas, ka tie ir nomaksāti, viss ir kārtībā, tā teikt, papīri tīri. Un Eirokausā nav tāds ierobežojums, ka nevar spēlēt ar parādiem, bet ir viens bet. Tie nedrīkst būt ilgāk par 2 mēnešiem, un par to arī zaļiem nebūs jāuzraucās, kā jūs minēju. Viss ir nomaksāts, var spēlēt mierīgi, bez jebkāda stresa par tātad parādu saistībām dažādām. Un runājot par budžetu, liela daļa, kā jūs minēju, dos biļešu ienākumi. 2025.-26. gada sezonā tie bija 120 000. Nākamajā sezonā plāns ir iekasēt 350 līdz 400 000. Tas plāns, manuprāt, ir tiešām piepildāms. Jo, ir atgriezušies tādi spēlētāji kā Toms Skuja, viens no arī Latvijas izlases spēlētājiem, jā. Tā kā viņš arī pilnīgi noteikti varētu piesaistīt vēl kādu skatītāju, kas tur skatās no zaļiem, tur kādi, nezinā, tādu svētdienas basketbola līdzstēji, jā. Kas tur skatās no zaļiem, tur kādi spēlētāji, Toms Skuja, tas no izlases. Jāiziet, varbūt paskatīties. Bet, un kopumā arī 9 spēles norisināsies arēnā, arī tas pilnīgi noteikti palielinās biļešu ienākumus zaļiem. Un arī Eirolīga pati maksā 150 000 klubiem par dalību. Tos gan nevarēs tērēt tur
spēlētāji augās un tā tālāk, un tie tomēr aizies. Un tā ir tā summa, kas sezonas gaitā aptuveni aiziet par lidojumiem, par tiesnešiem, mājas spēlēs, kas, protams, jāapmaksā, un arī dažādiem citiem organizatoriskiem izdevumiem. Un Buļķis atklājas, ka jārēķinās arī ar sodiem par pārkāpumiem dažādiem. Tur bāneri ne tur, tiesnešu kritizēšanu un tā tālāk. Bet runājot par zeļu pretiniekiem Eirokausā, Tortona no Itālijas, Rostak no Vācijas, Ljubljanas Sedevita Olimpija no Slovēnijas, spēlēja viņi arī, protams, Adrijas Līgā, Jeruzalemes Hapoel no Izraēlas, San Pablo Burgas no Spānijas, Lemānas Sartē Basket no Francijas un Āris no Grieķijas. Tas ir tiešām grants Āris. Tur tāds spēlētāji kā Stefans Jovičs, Serbijas izlases spēlētājs vēl nesen. Redzējām viņu šajā te valstsvienībā spēcīgajā. Nāk viņš no Bayern, iepriekšējā sezona viņam bija tur. Un sezonas otrajā pusē gan viņš īsti nespēlēja, bet sezonas pirmajā gan. Un arī Vasilis Tovjopovs atpakaļ pēc vienas sezonas Panathinaikos, un tur vairāk citi tiešām spilgti spēlētāji. Un arī vairākas no šīm komandām papildinās ar tādiem, tiešām zoīdiem leģionāriem, un zaļiem būs grūti sacensties ar šiem klubiem, bet kādu uzvaru jau noteikti var izcīnīt. Visreālāk pilnīgi noteikti pret Rostoku no Vācijas. To vajadzētu varēt izdarīt, bet, protams, būs grūti, jo tie klubi nāk no tiešām top Eiropas līgām. Tā kā, un arī tas pats Hapoel pusfinālā aizstāvējās tikai pret Tel Avivis Hapoel, bet no Jeruzalemes, nevis tas, kas Eirolīgā spēlēja tātad. Tā kā viņi izstājās tikai pret Eirolīgas klubu Tel Avivis Hapoel. Un, tiešām, tie ir tādi zoīdi klubi. 1, 2 uzvaras, 3 varbūt, 4. Tas tāds zoīds rezultāts būtu, nevis zoīds, bet tāds diezgan atbilstošs līmenim šī brīža zeļu. Un tāds diezgan arī loģisks. Neko vairāk mēs īsti no viņiem gaidīt nevaram. Un arī skatoties to sastāvu, tur vajadzēs vēl pāris pastiprinājumus, lai viņi varētu reāli sacensties. Bet labi, tagad par sastāvu. Klāt, kā jūs minējāt, nāca Toms Skuja, atgriezies viņš pēc vienas sezonas Vācijā. Viņš jau iepriekšējā sezonu sāka zaļos, bet tagad atkal ir atpakaļ. Sezonas jau pašā sākumā viņš devās uz Vāciju. Tur bija diezgan zoīti spēlē, nebija viņam tā mazākā loma. 19 spēlēs vidēji 19,1 minūte. Un to laikā viņš guva vidēji 5,4 punktus, 3,5 piespēles, kā zoīts spēlētājs. Un arī izlasē spēlēja tiešām atzīstami. Un arī zaļos viņam tā loma pilnīgi noteikti būs, jo viņš būs viens no atslēgas spēlētājiem zaļos. Vai arī Martīnas Varnes tāds gan interesants spēlētājs. Iepriekšējā sezonu viņš izvēlēt, bet pirms tam bija Lietkabelī, viens no tiešām līderiem. 24. 25. gada sezonā Lietuvas basketbola līgā viņam vidēji 25,6 minūtes Lietkabelī, tas ir top klubs Lietuvā. Viens no tādiem lielākajiem klubiem mūsu kaimiņu valstī. Un arī Eirokausā, tā loma viņam nebija, galīgi nebija mazāk nekā Lietuvas līgā. Viņš spēlēja vidēji ap 26 minūtēm, tā kā redzēsim, kāds viņš būs pēc traumas, pēc sezonas izlaišanas, bet tas ir skaidrs, ka viņš pirms traumas bija, tops. Cerams, arī būs saglabājis, tā teikt, savas iemaņas, un varēs arī zaļos demonstrēt tiešām labu sniegumu, jo, ja viņš spēlēs, kaut tuvu tam līmenim, kādā viņš bija pirms tās sezonas izlaišanas, tāds zaļus sagaida kaut kas ļoti labs šajā sezonā. Jācer gan, ka neviena komanda nedozaks, tā teikt, viņam spēlētājus, kas ir bijis, diezgan bieži iepriekšējos gados, ka kāds spēlētājs ļoti labi iesāk sezonu, un tad dodas kaut kur citur. Toms Skuja viens no tiem piemēriem, protams. Tātad vēl nāca klāt arī Kristians Fejerbergs no Liepājas. Vidēji viņš spēlēja 27,8 minūtes. Vēl viens spēlētājs, kurš var regulāri spēlēt ļoti daudz. Tātad ar fitnesu viņam viss kārtībā, tā teikt. Un tas ir labi, ka ir spēlētāji vairāk, kas ir gatavi spēlēt daudz un spēlēt bieži. Jo zaļiem būs jāizvada tās spēles ļoti regulāri. Jo tas pats Eirokaus. Tā nav nekāda čempionu līga, kur pat zaļi nav spēlējuši īsti, un tas nav ne tuvu arī ENBL, jā. Jo, tur spēles ir krietni vairāk, 14 spēles, kamēr, citos turnīros tas viss beidzas jau parasti ap decembri, jau tur regulārais turnīrs beidzies un tā. Tas viss būs, krietni nopietnāk, jāskatklāt. Tātad vēl nāca klāt arī Tonijs Perkins no CEZ Nīmburg komandas Čehijā. Pārstāja viņš arī sezonas gaitā Ņevežas komandu Lietuvā, un bija arī Trevino, Itālijas klubā. Tā kā viņam tāda gana liela paceļošana sanāca aizvadītajā gadā.
Čehijā viņam 22 spēlēs vidēji 17,6 minūtes. Nu, nebija viņš viens no līderiem, tā teikt, bet nebija arī tā, ka viņš tur uz soliņa sēdētu tikai. Un šis kops tātad finālā zaudēja Pārdubicē Čehijas līgā, bet viens no pilnīgi noteikti labākiem Čehijas līgas kopiem. Tā kā šie pastiprinājumi tiešām solīdi, vēl arī Tailers Vols pilnīgi noteikti varēs daudz dot zaļiem. 4. numurs. Spēlēja aizdīties sezonā, precīzāk pabeidz sezonu Vroclavekas Anvil komandā Polijā, bet pirms tam viņš bija Panionijos komandā no Grieķijas. Spēlēja arī Eirokausā, citu šis te kops, un arī līdz ar to Tailers Vols. Polijā viņam 21 spēlēja vidēji 28,8 minūtes, kā vēl viens spēlētājs, kurš var daudz spēlēt, ļoti labi. Vēl arī nāca klāt jaunais Kristers Čikusts no Gulbens Bukiem, un kopumā zaļiem tā sadarbība ar Gulbens Bukiem ir tāda gan cieša. Katru sezonu faktiski ir viens vai pat divi no šīs te komandas. Un arī šī sezona arī nebūs tā teikt izņēmums. Bet prom ir devušies tādi spēlētāji kā Uģis Pinete, viņš ir paziņojis jau par karjeras beigām, Halils Šabas pievienojās februārī. Un iepriekšējā sezonā viņam Latvijas-Igaunijas līgā 6 spēles, vidēji 28,1 minūti viņš spēlēja, viņam tā loma bija ļoti liela. Arī Frenkijs Fidlers, vienkārši neizdevās viņu noturēt, bet tas, kādu sniegumu viņš rādīja, tas bija tiešām, viņš bija viens no labākajiem leģionāriem Latvijas-Igaunijas līgā. Viņš tātad spēlēja vidēji virs 30 minūtēm Latvijas-Igaunijas līgā un vidēji gūt 21,1 punktu. 6,4 atvēlēkšās bumbas savāca, 2,6 piespēles deva 1,4 bumbas vidēji atņēma pretiniekiem. Tā kā, tiešām Zolīts aktīvs spēlēt, pat hiperaktīvs varētu teikt. Un tiešām būtisks zaudējums zaļiem šis te būs. Un viņi būs jāmēģina kaut kā aizvietot. Un iespējams arī tos sanāks izdarīt, ņemot vērā to, kādu spēlētājs viņi piesaistīšu, bet vajadzēs vēl. Jo ar šo sastāvu nepietiks, vai rādīt labu sniegumu Eirokausā. Vajadzēs vēl kaut ko, vai varētu reāli konkurēt. Skaidrs, ka viņi jebkurā gadījumā būs tur aizgau komanda. Bet, ir vajadzīgi vēl pastiprinājumi, vai varētu kaut cik, tā teikt, iekļauties tie augstākajā sabiedrībā Zolīdi. Vēl arī Rodijs Mačoha devies prom, to jau minēju iepriekš, Roberts Bērziņš, Denis Krestiņins, Kristians Anīgve, Denis Volkašovs, kurš pievienojās tikai janvārī, jo Juris Vītols devās uz Valsts aizsardzības dienestu, un pats Juris Vītols pārcēlies uz Ogri. Vēl arī, protams, jāpiemina Tomasa Tauča pievienošanās. Viņš ir izīrēts no Valencija, tātad Taucis viens no spilgtākajiem Latvijas jaunajiem talantiem. Un zaļi jau iepriekš ir izcēlušies ar spēju audzināt Latvijas jaunos basketbolistus. Tas pats Skuja, tīrākais zaļu produkts. Un cerēsim arī, ka tam pašam Taucim viņi palīdzēs attīstīties, vai viņš varētu jau krietni nopietnāk spēlētājs, iespējams nākotnē būt arī tajā pašā Valencijas komandā un tur spēlēt. Protams, šajā sezonā viņš nebūtu spēlējis augstākajā komandā, tātad lielajā komandā, bet būtu spēlējis Spānijas tur 22 līgā. Kops izvēlējās globāls variants, viņam būtu zaļi, tāpēc arī tika veikts šis te darījums. Ko? Īsi esmu apstāstījis, ko paveikuši Latvijas klubi šajā starpsezonā, kur spēlēs nākamajā sezonā, kādos līmeņos. Tie ir tiešām dažādi, un kopumā Latvijas-Igaunijas līgā tas līmenis, manuprāt, aug, bet sponsora vēl joprojām galvenā nav atrasta. Redzēsim, kurš tas būs, un uz tikšanos jau nākamajās reizēs iespējams. Atā! Stirnu buka sezona ir iesākusies. Iespēja uzbraukt, Rauls un Matīs Balots. Šauj no tālienes. Punktu 3 bumbu grozā Werners Koks.